Re! Viss ēters ir te! Šodien Jelgavā sākas un līdz nedēļas nogalē turpināsies pirmais starptautiskais dzejas festivāls Page Break, kas pulcēs vienkops starptautiski pazīstams dzejnieks no 10 pasaules valstīm. Par dzejas izziņas iespējām šorīt vairāk stāstīs festivāla direktora dzejniece Madara Gruntmane Dujana. Labrīt! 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 Jā, nu jāteica, ka pirmo reizi šāda līmeņa festivāls, starptautiskas dzejas festivāls, viss noteikti sākās ar ideju. Madara, izstāstiet, kam tad šī ideja tapa un kas ir tie būtiskākie mērķi, kas ir izvirzīt šiem dzejas festivālam? Ideja tapa man un tas nav noticis nejauši, jo man ir sanācis dzīvē ceļot arī pa festivāliem. Un tajā brīdī, kad es nokļuvu Amerikas Savienotajās valstīs un piedzīvoju 24 dzejnieku un rakstnieku klātbūtni, tad man bija tā sajūta, kā var būt, ka mēs esam tā kā vienā vietā, bet visa pasaule mēs esam plaukstā. Un es biju tā iztēlojusies, kāpēc mums Latvijā nevarētu tā notikt. Un tad pagāja kāda 2 gadi vai 3 apmēram, un šī ideja visu laiku auga un pie tās tika strādāts. Un galvenais mērķis ir tradicionāls starptautisks festivāls, kur dzejnieki ir pārstāvēti no visas pasaules, ne tikai no Eiropas, un galvenais arī, lai tā kļūtu par tradīciju. Iezīmēt, lūdzu, kā festivāls norisināsies? Kāds ir starptautiskais dzejas festivāls? Nu, saprotam, tad atbrauks dzejnieki, lasīs savus vārsmas, dalīsies iespaidos? Jā. Es vakar pavadīju pusdienu lidostā un visas dzejnieki sagaidīju, mēs visi esam klāt, un šodien jau festivāls sākas. Mēs dodamies pie studentiem no rītiem un runājam ar studentiem par dzeju, ko nozīmē rakstīt, ko nozīmē par dzejniekam. Un tad 3 un 5 mums ir dažādas Jelgavas vietās paneļa diskusijas, kur mēs runājam par aktuālajām un globālām tēmām. Un virstēm festivālam ir reģenerācija, tātad atjaunošanās. Un katru vakaru 7:00 ir solo lasījumi skaistajā Jelgavas pilsētu vidē, kā jūs redzat upi manais muguris. Un tad noslēgums ir svētdiena ar dzeju koncertu, kurā uzstāsies laikmetīgās džēza grupas pārstāvji kopā ar dzejniekiem, un mēs veidosim tādu kā iestudējumu. Jā, sakiet, kā ir Latvijas dzejnieku vēlmi iesaistīties un arī šo iesaistu šajā festivālā? Latvijā mums piedalās, no Latvijas mums piedalās 2 dzejnieki, Gaila un Kaņins, kas ir dzejnieku grupā. Protams, ka viņiem ir vēlme un vakar visi apzinās. Un patiesībā ir ļoti, ļoti jauta atmosfēra mums šeit Jelgavā. Bet, ja mēs runājam par dzejniekiem, kur apmeklēs, es ļoti ceru, ka to mēs redzēsim tagad šajās dienās, bet ir arī dzejnieku uzaicināt, kurus es zinu, lai baudītu šo iespēju tikties tiešām ar starptautiskā dzītiem dzejniekiem. Kā jūs teiktu, cik nozīmīga un cik arī populāra ir dzeja? Es gribētu skatītājiem atgādināt ASV prezidenta Joe Biden inaugurācijas pasākumu, un tur šī te 11-gadīgā jaunā meitene lasīja savas dzejas vārsmes. Viņa atmirklī kļuva nu tiešām par vienu no spožākajām tā brīža zvaigznēm. Nu jā, laikam jau būs salīdzināt ar Obamu. Bet jāsaka, man liekas, ka dzeja šobrīd ir ļoti aktuāla, un tāpēc es tiešām aicinu katru nakt uz šiem pasākumiem. Pasākumi ir bez maksas, un šajā grūtajā laikā, kad dažiem ir bail, daži nezinu neko par nākotni, ka vispār tā globālā nedrošības sajūta, man liekas, dzejnieks ir tas, kurš var būt psihologs, kurš var būt skolotājs, kurš var būt draugs, kurš var iedot plecu sajūtu, un mēs varam kopā caur dzeju runāt par to un būt vienoti. Ko redzam, ka Jelgavā ārkārtīgi spēcīgs vējš pūš, mēs nekavēsim jūs vairāk, bet novēlēsim tiešām veiksmīgu festivālu norisi. Paldies šorīt par sarunu. Paldies jums. Paldies, starptautiskā dzejas festivāla Page Break direktora, arī dzejniece Madara Gruntmane Dujana šorīt pie